Re! Viss ēters ir te! Pandēmijas ierobežojumi jau vairākas nedēļas ir atcelti, un viena no Latvijā populārākajām brīvdabas kultūrvietām, Dzintaru koncertzāli, vasaras sezonas programma varētu veidot ar pilnu sparu. Tomēr karš Ukrainā ir ieviesis savas izmaiņas kultūras un izklaides jomā. Inflācija un neziņa par nākotni ietekmējusi prestižās koncertvietas darbību. Šobrīd notiek ļoti straujas pārmaiņas, un daudz tie, kuri bija plānojuši rīkot koncertus, tie ir atteikuši rīkot koncertus. Savukārt kaut kas nāk vietā, un šobrīd tas viss ir procesā. Kaut vai biļešu pārdošanas, pirkšanas ziņā mēs to jūtam, ka cilvēki biļetes pērk tā ļoti pēdzamā brīdī. Lai arī Dzintaru koncertzāles vasaras kalendārs vēl tiek pilnveidots, jo šobrīd ir skaidrs, ka piedāvājums būs gana dažāds, apmierinot gaumes gan akadēmiskās, gan džeza, gan popmūzikas cienītājiem. Paldies Dievam, ka mēs atdzīvojamies. Tas taču bija neizturami jau vairs tos vairākas gadus, ja koncertu dzīvi pārtraukt. Ja. Ir sevišķi tiem māksliniekiem, kas ir saistīti ar skatu. Tā bija, vienam otram tā bija pa traģēdija. Noteikti es esmu pārliecināts, ka būs izmaiņas, bet tie mākslinieki, kas māku spēlēt un dziedāt, tie jau arī dzīvos. Dzintaru koncertzāles sezonas atklāšanas koncertā uzstāsies Latvijas Radio Big Bands, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs, solisti un maestro Raimonds Pauls. Uzsāksim koncertu godinot Gunāru Rozenbergu talantu. Cik arī meistaram ir 75. Gadskārta. Otrā daļa ir faktiski tāds skats uz populāro mūziku, popmūziku, uz to popmūziku, kas faktiski mums visiem asociējas ar tādu popmūzikas labākajām tradīcijām. Dzintaru koncertzālē šajā vasarā norisināsies arī jau publikas iecienītie baleta, Artissimo un Summertime festivāli. Jau 7. Gadu būs plaša Jūrmalas festivāla programma, ko ievadīs tradicionālais ērģelnieces Īvetas Apkaunas koncerts Saulēktā. Jūlija vidū Dzintaru koncertzālē uzstāsies arī Elīna Garanča. Kā arī šogad plānoti vairāki latviešu estrādes mākslinieku koncerti. Līga Gaigala un Oto Ailes, Latvijas televīzija.